sí, llegas, ya te dice, ya te, no puedes hablar, de tipo, bla, ya te, bla, man, rak, bla, kovo, un y te, jo, mo, yo, bla, drechka, bla, tipo, tru, bla, yo, man. Kas ir virs atvērsies? No kā viņš atversies? Pēc Pēc... divu nedēļām fakultātes. No rīta atversies... A, nē. Šodien atversies jau plēkārts. Nu, tehniski, jā. No domā, ir jēga viet uz to te... Vai uz to te budegā? Es nezinu, bet playhardā man nepatīk laidskrājuma attieksme. Kā arī tur tie mašīna modi. Nē, var viņus disablotīt kā, bet diski nepatīk man tas. No Nezinu. domā, kā Andis būs ar Kristīnu tur labāki? Nu, ja viņiem neizdosies, ap kurā brīdī var aiziet atpakaļ uz playhardu. Nu, hoizni, hoizni, bre. Pagaidi, es esmu tajā Loma spēle punkts LV, tas te administrators esmu. Tas te seniors. No. Nu, vsjo. Es tu varu savu tur spawnot, karači, Cik tur vispār spēlētāji ir? bļe. Nu, līdz 11 spēlētājiem ir dienā. Jo vēl nav tā kā atvērēs viņš, bet nu, tā kā, nu, kamēr viņš vēl nav atvērēs, vēl tur spēlētāji ir. Nu, vēl, a jūs zināt tādu vienu čali? Jančuks? Jančuks? Jančuks, jā, kaut čia, viņam tagad ir niknēmis, čip, Skype'ā, Imants Igorovičs. Nē, man tā... Ā, ir tāds. Viņam... Labi, es viņu vienreiz apīstu, kurēču. Es viņam teicu, davai, es to atsūtīšu 4-3. Nu, to te Ovo Gamingu to pašu, ja, citā. Nu. Es viņam, kurēču, atsūtīšu to pašu, kas ņem bija. Un viņš man kaut čip, es viņam teicu, davai, domāju, ir gan nav, tipo, bija 500 tūkstošus, un kaut čip, pirmsā atsūtījumi. Jā, es tur kaut ko lasīju, tad tur izmo nopirki, pēc tam tur mēģināju stat transferot uz citu akauntu un to visu Vai, atņēma. tur bija tāda dirsa, bļa, man bija tik žēl to, bet tur izmo, es viņu pēc tam atdevu, bļa, bez maksas, kaut čip, pēc tam. Es reāli, es domāju, skaties, ja neaizies latviešu, bļa, lomu spēli, jā. Nu, tad aizies Angļu lomu spēli, jo tad es varēšu reāli uzsacīt backupu. Un tad reāli būs Angļu lomu spēli, jo kā nekā Anglieši. Anglieši, kā tur viņi ir vairāk nekā latvieši. Kā nekā. Nu jā, bet kas viņus, ja tu uztaisīsi kaut ko, viņi varbūt arī spēlēs, bet tikai tādā, ja tur būs, kas viņus piesaista, nevis parasts role gaming skripts, kaut kas pašam arī jāuztaisa. Nu, kā nekā, es esmu nomainījis nu visus brītemus. Jā, tipa tu atver burtu i, tur tas tev telefons, jā. No. iPhones, bet melns, a man viņš ir balts. Ah. Man tur ir jaunas ikonas, man tur viss, tipa, ko jau man tur ir ikonas, bre, kurči tur reāli, tur ir visas, bre, ikonas ir jaunas, kurči tur telefons ir jauna ikona, ko jau man tur viss ir jauns. Bet reāli, bet, nu, galvenais ir tas, lai reāli, tagad ir galvenais vēl dabūt hostu. Jo reāli, man ir uz kārtas sots 55 eiro par pīpēšanu, kad man bija 2 gadu atpakaļ. Man bija 2 lati sots. Un es tagad nemaks... Nu, tā kā, neapmaksāju, tagad 55 eiro, ne? Ebal. Nu, un man kaut šī karta ir tā kā aizbloķē, un es reāli tagad nevaru no kartas kā hosta apmaksāt. Nu, reāli, bet es tagad nezinu, kā hosta, bet reāli, bļai, nu, cik, nu, paļa bomba kaut kā būs, kāds, bet kaut kā bija loks, kurš, bļai, apmaksās. Tā Dignitija DGA nebūs, nu aiziešu, ja tur varēs spēlēt, bet tā kā iepriekš bija tā, nu nahuj. Nu, tur jā, skaties, nu, skaties, atcīk, paiet, bet cik tur, bļai, mēnešus atpakaļ reāli, nebija neviens serveris bija latviešu. Bija tikai, nu, plēkārts, jā. Nu. Un to spēlēja visi, nu, pat tupaļ bomā arī spēlēja. Es varu reāli, bļai, dot savu, bļai, nu, 5 avoņu, ka tu arī tur spēlēja, ne? Nu, es tur neatceros, cik palaikam biju iegājis, jā.
Bet saprotiet, tas playhards, es nesaprotu. Nu, tur it kā jā, tur tauta ir cilvēki, bet tur nav tas roleplay līmenis, kuru es gribu. Nu, Piemēram, tur ļoti daudz idejas, kuras tu nevari realizēt. Piemēram, tur narkotikas, nu reāli tur playhardā, kurš tikko bija, tur narkotikas vispār nebija pieprasīti. Viss, kas tur bija pieprasīts, tie bija ieroči. bet tu, nē, nu reāli, zini kā bija man, kad es sāku spēlēt roleplay? Beigās es tur ar gadiem, tu hujomu jo, tur, blē. Bet reāli, bet nu, a tagad arī reāli, es to visu pārgāju pāri, a tagad arī tik un tā, kad man tagad bija pirmajam turismo serverī, tajā te Blehardā, man bija tik žēl, viņa bija papis, reāli, tad, kad es tik daudz laiku bija papisu viņā, un reāli, es biju bugoju naudu, saprotu, es biju bugoju, saprotu, es biju caur pieciem bija kompiem, akuntiem bija naudu pie pisa, zagu bija reāli, es reāli atvičāju, bija, jo bļāt, nu, koči, ja šo, koči, ja koči, ja šo, bet dzienēs, bija laiskrēps, koči, bija, acu, ka man pimpi daudz nebija. A, no to iesa uz DGA? Nē, nu kā, es, protams, gaidīšu DGA. No, domā, ka tur ir jēga kaut ko vērt vaļā? Es domāju, ka jā. No Nē, jau, mūsu. man jau nenokritīs nekāds gaļas gabals, ja es tur atvēršu un pēc tam No neko. mūsu uz reizi bija, nu, vērt vaļā, to, tie, nu, plēhārdā? Huizi, nē. Pagaidām, nē. Man nekas tur nepārliecina, tu pats pateici, kas tur būs jauns. Nekā. Tikpat labi, jo es jau varu Dignity pagaidīt. Ublē, Dignity, DGA pagaidīt. Pagaidi, a kā Andis teica, jā, no Nu. kur tur būs tas pats, kas tajā game mode, kas bija EXA. Nu. A EXA ir tas pats, kas Playhardā. Nu. Nu, vecā, nu, sistēma. Nu. A tagad, nu, Playhardā ir jaunā sistēma. Ah, nu skai. Domāju, tagad ir jāiet uz DGA. Nē, nu kā, nē, nu ja piemēram, tur jau tas pats, kas Playhardam, tu jau teici, ka tu apmānīji Lightscribe, un viņiem ir tas pats, game modes, kas viņam bija iepriekš, tā, tad es vēl labāk pagaidu DGA nekā Playhardu. Bļā, es nezinu, kam bļā reāli, kur iet spēlēt. Nē, nu kā reāli, skaties, man gribās reāli, jo es zinu, ka es tik un tā, ja es iešu spēlēt kaut kur, sākā sāku spēlēt kā nūģis, nāku, tipa, tur būs staigāšu, ko jau majo. Bet reāli, es reāli, bet es pateikšu reāli, godīgi, es nekad neesmu dzīvējis, esmu strādājis domas darbus, nekad tam neesmu strādājis RS halvā, vai kur tur, kas tur ir vēl tur, kas tur sētnieks, vai kas tur, nekur jau nav strādājis, bet tik un tā man... Zvejnieks, jo, tik kas tur. Es tik un tā, esmu viss, nu, bagātākais bez serverī, un es braukāju ar turismo, un es viņu nopērku, bļā, esmu multi. Es braukāju ar pirmo turismo, bļā, un es reāli tur visu sapišu, bļā. Man visu sapisu, Dāvi, bļā. Evo, pagaidu šāpē, šāviņu pret galdu. Nē, Evo, a tu stāsti tā, nu, dvajag stāsti, tu bija pa māsiem, bļā. Ko man pastāstīt tā? Reāli, nu, bļā, pagaidi, a tu tev gadi ir? 16? A tu jau spēlē jau roleplay? Nu, es nezinu, kad pirmais eksā atvērās. A kā tas bija reāli? Es Es nezinu. reāli, es nezinu, es atceros, ka es sāku tā kā spēlēt Es bļā eksā. neskaitu gadus, varbūt kaut kādi 3, 4, varbūt pat vairāk, es nezinu. Pagaidi, šā būs skaļi. Bļaļ, par roku. O, bļaļ, suka, bļaļ. Bļaļ, ej, tu dirst, nahuj. Asins aizgāja. Kāds tev niks? Jā, padomā, jā, padomā, padomā. Man jau bīstībā ir 12. Tu reāli, bļaļ, tu stāvi, jā, ar savu spēlētāju, to čaru. Bet tu reāli sēdi pie kompija un tu reāli tā smējies, reāli, ka tu, kad reāli, tev vairs nav bija gribēšanas spēlēt, reāli. Un man tā bija, kad